Re! Viss ēters ir te! Aika Karapetjana jaunākā filma ir melnā komēdija par notikumiem kādā nomaļā Eiropas vietā. Tomēr tās mērķis nav attēlot realitāti. Tā drīzāk ir kā pasaka. Aika Karapetjana Sēma ceļojumi ir tāds ceļojums ārpus realitātes, lai pasmietos un pasmaidītu par dažādām lietām, gan par sevi, gan par dažādiem stereotipiem, jo, kā jau es teicu, kad filmu rādīja Igaunijā, viņi smējās, jo viņi domāja, ka filma ir par latviešiem, bet filma nebūtu nav par latviešiem. Man ļoti gribētu skatīties, nezinu, kas notiks nākamā sekunde, ka jeb kas var notikt. Un tu vienā brīdī jau nevari paredzēt neko, kas tur notiks. Ideja par filmas stāstu režisoram veidojusies no kāda patiesa notikuma. Viņš izlasīs rakstu par vīrieti, kurš vēlas pārdot cūku, jo tā sakot uz saimnieku. Tomēr neviens cūku nav vēlējies pirkt. Lai gan sākotnēji vēlējies veidot vesternu, režisors atzīst, ka filmā saplūst vairāki žanri. Filma ir melnā komēdija, pasaka pieaugušiem cilvēkiem, kas nozīmē atrast vidi, kur nav īpaši dokumentāla, bet reizē ir ticama, jo pasakām ir jānotic, ka tās kaut kur notiek ar kaut kādiem cilvēkiem. Un atrastā vieta pie ēgļiem tāda aizvēsturiska vieta, kurā nebija saprotams ne laiks, ne telpa, ne arhitektūra, kas tur ir bijusi, tur bija viss uzslēņojies. Filma ir Latvijas un Beļģijas kopražojums. Galvenajā lomā – beļģu aktieris Kevins Jansens. Savukārt galvenās sieviešu lomas atveidotāja ir aktrise Laura Siliņa. Tā ir viņas debija kino. Tas bija tāds kaut kāds notikums. Tagad es pat nezinu, kas man nav ar ko salīdzināt, jo man nav cits tāds pieredze. Gan tas žanrs, gan tas dzīvesveids, kā viņi tur dzīvo un kā viņi lietas dara, tas ir kaut kas tik tālu no tā, ko... Un kā es ikdienā dzīvoju, tāpēc tiešām ir tāda sajūta, ka es skatos uz kaut ko no malas. Mēs iegādājāmies filmas vajadzībām 20 cūkas, un visi, kas lasīja scenāriju filmas sagatavošanas posmā, visi kratīja galvu un teica, ka tas nav iespējams. Režisors man mierināja un teica, ka tu redzēsi, būs ar aktieriem būs sarežģītāk ar cūkām. Izrādījās, ka latviešu kinematogrāfisti kopā ar ļoti labiem dzīvnieku apmācītājiem spēja izdarīt brīnumus, ka datorgrafika šoreiz tikpat kā nebija vajadzīga. Unis Zvejniece, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.